Sveicināti! Kā ierasts, vēlamies kopā ar jums atskatīties uz pagājušā gada panākumiem UPB grupā. 2018. gadu kopumā varētu raksturot ar trīs vārdiem – izaugsme, investīcijas un inovācijas. Gada sākumā nodibinājām digitālo risinājumu uzņēmumu Alto 4.0. Vasarā atklājām inženieru biroju Lietuvā. Savukārt gada nogalē UPB komandai pievienojās inženieru birojs Būvenform. Arī no finanšu viedokļa izaugsme ir bijusi vērā ņemama. Salīdzinot ar 2017. gadu, apgrozījums ir pieaudzis gandrīz par 40 miljoniem eiro, un pirmo reizi vēsturē esam pietuvojušies 190 miljonu eiro robežai. Pagājušajā gadā esam veikuši apjomīgas investīcijas, lai nodrošinātu turpmāku gan produktu, gan ražotņu, gan darba vidas attīstību. Esam izstrādājuši vairākus jaunus produktus – betona, stikla, mašīnbūves un digitālo risinājumu sfērā. Īpaši vēlos izcelt UPB digitālos risinājumus. Tie mums ļāvuši automatizēt projektēšanu un palielināt jaudu ražotnēs. Jaunais uzņēmums Alto 4.0 ir realizējuši pirmos digitalizācijas projektus ārējiem klientiem un interesi par mūsu risinājumiem aug. Šogad mūsu inženieru komanda turpināja kvalitatīvu izaugsmi. Attīstība tika koncentrēta uz aprēķinu automatizāciju un sadarbības partneri iesaisti pētniecisko programmu izstrādē un realizācijā. Uzsver likām uz nesošo konstrukciju savienojumu eksperimentālām pārbaudēm. 2018. gadā investīcijas ir veikts Liepājas dzelzbetona ražotnē, kur uzstādījām jaunas stiegrojuma apstrādes iekārtas, kā arī jaunu ražošanas līniju trīs slaiņu dzelzbetona elementu ražošanai. Tika paplašināta ražotne un izveidotas papildus platības galdniecības darbiem. Dzelzbetona inženieriem tika nodotas jaunas darba vietas, un šobrīd viņi strādā tuvāk ražotnei. Tas nodrošina pilnvērtīgāku sinerģiju starp projektēšanu un ražošanu. Aile grupas ražotnēs arī ir veikts pozitīvas pārmaiņas. Stikla alumīnija ražotnē ir uzstādīta jauna ražošanas līnija, kas nodrošina efektīvāku darbu ar lielu izmēru profiliem. Kopējās stikla alumīnija ražošanas platības ir palielinātas vairāk kā divas reizes. Investīcijas ir veikts arī transportbetona biznesa vienības autoparka paplašināšanā. Ir uzstādīta jauna transportbetona mobilā ražotne, darbam ar pigmentēto betonu, kā arī drīzumā taps jauna transportbetona rūpnīca Liepājā. Savukārt RK Metals ir paplašināts administratīvās telpas mašīnu būves speciālistu vajadzībām. Īpaši gribu uzsvērt darbu pie jaunajiem produktiem un jaunā pārdošanas virziena. 2018. gadā esam attīstījuši sarežģītas un krāsainas betona fasādes. Ir atvērts eksperimentālais cehs cementu kompozītu fasāžu un struktūrālo elementu ražošanai. Ir pabeigts darbs pie nozīmīga pētniecības projekta. Sevišķi plāna betona ārējā slāņa izstrādes dzelzbetona trīs slāņu elementiem. Ir uzsākti vēl trīs pētniecības projekti ar mērķi izstrādāt jaunus inovatīvus dzelzbetona produktus. Pagājušā gadā esam pabeiguši būvniecību daudziem nozīmīgiem projektiem Latvijā un ārvalstīs. No vietējiem projektiem lielākie bija IKEA jaunbūve Rīgā un Liepājas vieglatlētikas manēžas izbūve, kas bija design and build projekts, jeb apvienotais projektēšanas un būvniecības projekts. Šobrīd finiša taisnē ir vēl divi lieli projekti līdzīgā izpildījumā, tātad Liepājas tenisa halles izbūve un Baku lidmašīnu angāra izbūve. Design and build projekti ir tie, ar kuriem vēlamies strādāt arī turpmāk. Arī mūsu klienti novērtē to priekšrocības gan laika iegūma ziņā, gan izmaksās, gan projektu vadībā. Mēs savukārt spējam ieviest optimālos risinājumus jau projektēšanas laikā, izmantojot modernākās tehnoloģijas un strādājot 3D un BIM vidēs. Tas ļauj mums izvairīties no kļūdām un pārprojektēšanas būvniecības laikā un saulaicīgi rezervēt ražošanas un būvniecības jaudas. Tieši tāpēc esam gandarīti, ka pagājušā gada beigās mums pievienojās inženieru birojas Būvenform, kas papildinās mūsu spēku design and build projektos. Ar šo uzņēmumu esam strādājuši kopā jau vairākus gadus
Apvienojot gan UPB projektu, gan būves un formas, pieredze un kapacitātes, esam gatavi daudz lielākiem izaicinājumiem kompleksās projektēšanas jomā gan Latvijā, gan ārvalstīs. 2018. gadā eksporta tirgos pabeidzām darbu pie 18 karkasa un 7 fasāžu projektiem. Tai skaitā lielākos 3 konstrukciju projektus Regionenskus, Pacienten un Sky City Office One Zviedrijā. Šobrīd notiek aktīvs darbs pie 44 projektiem, no kuriem lielākie ir Stockholm New 28 stāvu ēka un Garda Vesta 25 stāvu ēka, kā arī megaprojekts Albano. Šobrīd Dānijā notiek montāža mūsu projektētajām fasādēm Karlsberg centrālajam ofisam. Savukārt pagājušā gada beigās noslēdzām līgumu Lielbritānijā par lielas biroja ēkas fasāžu būvniecību Faringdonā, Londonā. Līgumi noslēgti arī par jauniem 3 konstrukciju projektiem Magnolia un Fargs Krapan Zviedrijā. Pagājušā gada laikā uzsākām būvprojektu minimālā sastāvā izstrādi un detālu plānojumu jaunam tirdzniecības un izklājušu centram Rīgā. Šis būs UPB nams lielākais projekts līdz šim. Šobrīd esam vienojušies ar pasūtītāju arī par tehniskā projekta izstrādi un būvniecības sadaļu šim projektam. Ar prieku gribu atzīmēt, ka šeit strādā gan UPB projekti, gan būvs un formas, gan UPB nams komandas. Kopumā šis gads būvniecības sfērā solās būt ļoti aktīvs. Turpinam strādāt pie darba drošības paaugstināšanas būvlaukumos un mūsu klienti to ļoti novērtē. Piemēram, Skanska ir atzinusi mūsu objektu Epic par drošāko būvniecības objektu Zviedrijā pagājušajā gadā. Darba drošība, stabilitāte un sociālās garantijas ir tikai daļa no mūsu lielās atbildības. Tas, kā mēs ikdienā darām savu darbu, kā mums kopā veicās, ietekmē daudz vairāk kā tos 1700 cilvēkus, kas strādā UPB grupas uzņēmumos. Esam lepni, ka pēdējo 5 gadu laikā UPB darbinieku ģimenēs ir piedzimuši vairāk kā 450 mazuļi. Starp citu, tas nozīmē, ka katru gadu skolas gaita sāks 3 pilnībā nokomplektētas pirmās klases. Mūsu pasūtījuma portfēles 2019. gadam ir gan liels, lai droši varētu apgalvot, ka spēsim atkārtot pagājušajā gadā sasniegto. Un tomēr, inovāciju un attīstības temps mums ir pat jāpalielina. Gan tāpēc, ka pieauga neskaidrība par ekonomikas attīstības virzieniem, gan tāpēc, ka mainās būvniecības nozare. Attīstās BIM izmantošana, ēkas kļūst viedāks ar lielāku tehnoloģiju īpatsvaru, sarežģītākām konstrukcijām un materiāliem. Būvniecības nozare kļūs efektīvāka. Taču tas prasīs nopietnas pārmaiņas gan būvniecības procesos, gan visu iesaistīto pielāgošanos. Mūsu vidū ir daudz cilvēku, kuri ikdienā sevi izaicina, darot un radot lietas, kuras iepriekš šķita neiespējams. Tāds ir arī UPB gars – gatavība eksperimentēt, meklēt risinājumus un sasniegt rezultātu. UPB komandai ir ļoti liels potenciāls. Mums tas ir jāliek lietā.